Daba izdarīja savas korekcijas, un tur neko nevar darīt. Tā par šī gada 8. un 17. augusta vētrām, kas nodarīja postījumu uz Zasas pagastam, stāsta pārvaldes vadītāja vietnieks Juris Putnis. Vētru sekas Zasā turpinās novērst vēl līdz šī gada beigām. Mēs līdz šai dienai visu vēl neesam paspējuši likvidēt, jo postījumi bija tiešām palieli. Un pirmām kārtām ķērāmies pie kapsētas, jo tur bija vistraģiskāk un koku bija tik daudz, kad kapsēta daļai ir sakārtota, palika celmu izstrādāšana. Celmu izstrādāšana esot laikietilpīgākais un dārgākais darbs, lai noliktu firmu, kas veiks minētos darbus pat Labanas Zasas pagasta pārvaldē esot izsludināts konkurss. Tajā uzņēmumi pieteikumus var iesniegt līdz 15. oktobrim. Plānots, ka visi darbi Zasas kapsētā tiks pabeigti līdz šī gada beigām. Palīdzību vētras seku likvidēšanā snieguši arī apkārtējie pagasti. Gan Ābeļu, gan Lēmeņu pagasta pārvaldes darbam uz Zasu nosūtījuši teju 20 tā dēvētos 100 latu stipendiātus, kas Zasas kapos un citos objektos strādājuši vairākas dienas. Dažas dienas pēc pēdējās vētras, kas visspēcīgāk izpostīja kapsētu, uz kopīgu sakopšanas talku tika aicināt arī mirušo piedrīgie. Atsaucība tiešām bija liela un lielāko daļu, var teikt, izdarījām talkas dienā. Pavasarī pagasta pārvalde konsultēšoties ar ainavu tehniķiem un lemšot, vai kapsētu apstādīt ar jauniem stādījumiem vai kokiem. Kā saka, nav sliktuma bez labuma. Nu, mums pašiem daudz malkas parādījās, ka teiksim, visu var redzēt pie katla mājas. Tā kā uz šo nelaimu arī ieguvām teiksim, malku kurināšanai, teiksim, 200 kuba apmērā varētu būt tā. Kopējie vētru postījumi pagastam varētu būt lēšami teju 16 tūkstošu latu apmērā. Trešdaļu jeb 4755 latus plānojas sekt Jēkabpils novads, kurā ietilpst Zasas pagasts, bet pārējo summu vairāk nekā 11 tūkstošus latu solījusi sekt valsts.